Veselības aprūpe ir bijusi svarīga septītās dienas adventistu draudzes daļa jau kopš tās pirmsākumiem. Adventistu draudze ir lielākais protestantu veselības aprūpes sniedzējs ar vairāk nekā 700 iestādēm visā pasaulē. Draudzes medicīniskā ietekme ir ļoti plaša, tostarp Rietumāfrikas valstī Ganā. 1984. gadā Kumasī pilsētā tika uzcelta adventistu slimnīca. Pēc vairākiem gadiem darba kopienas labā slimnīcas darbinieki vēlējās iedvesmot nākamo ārstu paaudzi. Skola aizsākās ar galveno slimnīcas sēku. Viņi sapņoja, ka kādu dienu skola tiktu apvienota ar slimnīcas sēku. 2015. gadā Ašanti reģionā tika izveidota SDA vecmāšu apmācības skola. Sākums bija necils, bet drīz vien viņi saprata, cik liela ir vajadzība pēc šādām apmācībām. Kopš 2015. gada ir pagājuši 8 gadi, un mēs sākām ar 22 studentiem. Pašlaik mums ir gandrīz 800 studentu. Jūs varat iedomāties, kā tas ir, un mēs aizvien vēlamies uzņemt vairāk cilvēku. Abigaila ir viena no pašreizējiem studentiem vecmāšu programmā. Viņa bija ļoti priecīga uzsākt mācības, bet drīz viņa saprata, ka viņas anatomijas kurs bija daudz grūtāks, nekā viņa bija domājusi. Kad skolotājs ieradās klasē un sāka runāt, es nodomāju, par ko viņš vispār runā. Es nesapratu, ko viņš grib pateikt. Tādēļ es nodomāju, ko es vispār daru šajā skolā. Tad es vienkārši lūdzu Dievu, lai viņš man palīdz šo anatomijas kursu pabeigt. Dievs ātri atbildēja uz Abigailas lūkšanu. Nākamajā anatomijas testā viņa saņēma augstāko vērtējumu klasē. Pārējie studenti ievēroja, cik labi Abigailai gāja, un tādēļ devu viņai iesauku. Mani kursabiedri mani iesauc par anatomijas kundzi. Paldies Dievam, ka man ir vislabākie rezultāti anatomijā. Šī skola ir atstājusi lielu ietekmi studentiem. Bet ne tikai akadēmiskā ziņā, šīs skolas garīgā dzīve un atmosfēra atstājusi lielu ietekmi studentiem. It īpaši tiem, kuri nenāk no adventistu vides. Viņi nav adventisti, bet viņos dzīvo adventistu gars. Es esmu novērojis daudz studentus, un katru sabatu viņi novēl viens otram priecīgu sabatu WhatsAppā. Vēl nesen mēs kristījām 18 studentus. Adventistu vecmāšu koledža ir kļuvusi par ļoti pieprasītu izglītības iestādi. Viņu lielākā problēma ir telpas. Viņi ir izauguši tik strauji, ka viņu klases telpas vienmēr ir pilnas. Tas padara skolotāju darbu ļoti grūtu. Mūsu izaicinājums ir telpas. Telpas, kurās studentiem mitināties, kā arī klases telpas. Kā redzat, mūsu klases ir piepildītas ar vairāk nekā 100 studentiem vienā telpā. Te nav iespēja skaļi uzrunāt visus. Mēs būtu ļoti laimīgi, ja mums būtu lielākas telpas, lai mēs varētu uzņemt vairāk. Jo ir daudzi, kas piesakās, bet viņiem nav iespēja te mācīties, jo mums nav vietas. Šajā ceturksnī daļa no jūsu 13. sabata ziedojumiem palīdzēs skolai pabeigt jaunu telpu celtniecību. Tas palīdzēs simtiem nākotnes vecmāšu attīstīt savu potenciālu. Lūdziet par šo skolu Ganā un milzīgo skaitu adventistu veselības iestāžu visā pasaulē, kas turpina rūpēties par cilvēku vajadzībām tā, kā to darīja Jēzus. Just as Jesus did.